mums tur bija jau. Kā, renkurvieti? Es ko tev vēl pakaļ, bet viens no sevi. 12 grādi. Tu renkurvieti? Jā. Tā jau. Jā. Viens naktī. Jā. Renkurvieti. Ok. Meklē Dzīves vesels, saēdies paltusu. Apgaismojam šitiem. Paltus bija labs. Paltus garšoja? Richtig garšoja. Vēl copēsi? Tikai paltusus. Mierīgs, vispār tā kā spogulis. Šodien skaisti. Bija jau kaut kā divi mastai. Aha, jā, jā, jā. Tur mēs brauksim. Kur mēs tur tā braucam?